Redījumā skatieties, Limbažu pagasta dīriķos mīt kupla un krāsēna putnu saime. Limbažniece Sabīna Baumane rada oriģinālus burtu šķīvīšus. Sabiedriskajā centrā Lādes Vītola bērni ieskandina pavasari. Un kā limbažnieki svinēs lieldienas? Dažādi šķirņu vistas un gaiļi tītari, raibi, fazāni un cēli pāvi. Tādi ir Limbažu pagasta dīriķu putnu saimniecības iemītnieki. Šobrīd, kad gaisā jau jūtams pavasaris, putnus pamazām sāk laist ārā no ziemas mītnes. Saulītei visiem ļoti patīk, D vitamīnu jāuzņem putniem, lai labāk dēj, skaistāk spalviņa, lai labāk izskatās un visiem prieks. Pāvi pēc ziemas vēl jūtas tramīgi, tāpēc mūsu klātbūtnē nav ar mieru rādīt savas krāšņās astas. Savukārt karaliskais fazāns gan šķiet labprāt iepazītos ar ciemiņiem tuvāk. Pagaidām līdz āra mītnē vēl nav tikuši skaistie zelta un sarkanie fazāni. Tas nemaz neesot tik vienkārši viņus turp nogādāt, jo ķerot putnus satrauc, viņa mēdz domest savas garās astas. Pēc tam jāgaida, kad attauks. Dīriķos šobrīd ir 5 šķirņu fazāni. Arī vistu dažādība liela. Vistas ir dažādas, visi sakrustots, nav tā kā pa šķirnēm. Bet nu, man jau patīk skaistumam, lai nebūtu tikai oliņas, bet būtu arī skaistas ar cekuliņiem, bakenītēm un skaistām astītēm. Un tā man gribas, lai ir prieks un arī patīkam baudīt oliņas. Kur jūs nu, tā kā noskatāt vai internetā vai kur meklējat kādas? Tāpatās jau ir, kas audzē un... Sazinās viens otram pasaka, padod ziņu un tad iegādājās. Bet nu, ir viena liela nelaime. Lapsas mīl arī tās vistiņas un ļoti daudzas rudenī aiznes lapsas. Nu, neko nevar darīt. Katram kaut kā jāeksistē šai pasaulē. Arī no kūts tā kā, ja? Nē, no kūts nekā izlaiž ārā. Apzinām laiku jau nāk, bet lapsa jau ļoti viltīga, nevar jau tik viegli arī nomedīt to lapsu. Arī biska kūtī, arī tā ir bijis. Un vienu gadu mums arī jenods bija kūtī. Saimniece rāda arī, cik dažādas olas atrodamas viņas kūtī. Maigi rozā, gaiša zilas, iezaļganas. Lieldienās pat krāsot nevajag. Strausu gan saimniecībā nav šī prāvā olas saņemta dāvanā. Ar laiku dīriķos plāno nokārtot nepieciešamās formalitātes, lai olas varētu tirgot. Ir jaunvistiņas iegādātas, lai varētu olas būt vairāk olu. Un tad jau aizies tā lieta. Pēc tam mājas olām jau laikam diezgan liels pieprasījums. Mājas olas ļoti grib cilvēki, ļoti grib. Nu, es domāju, ka nevar salīdzināt ar veikalu olām. Nu jā, diezgan daudz jau to putnu tad jau arī jā, būtu, jā. Vai ne? Nu, kaut kas jau jādara un pie pensijas jau kādu kapeiciņu arī vajag klāt. Tā jau nevar izdzīvot. Savulaik saimniecībā nodarbojās ar piena lopkopību, tomēr šī darbošanās kļuvusi par grūtu un pārorientējušies uz putnu audzēšanu. Izveidot arī apskats saimniecību, kur vasarās labprāt gaida ciemiņus. Bērniem patīk vasarā brauc ģimenes skatīties un ļoti patīk putni, tieši putni patīk un arī nu, brieži un šinšilas, bet bērniem patīk, ka var paēdināt un parunāties ar fazānu vienu, kas karaliskais grib stipri runāties. Nu tā, tie, kas jau mani zina tūmā pilsētai, tie jau regulāri atbrauc paciemoties ar bērniem. Pilsēta nav tālu, cik te līdz pilsētas centram 6-7 km, tas jau nekas nav vasarā. Jums arī tā patīk, ka brauc pie jums ciemos, ja? Es jau nekā arī nesaku. Man patīk, ja cilvēkiem ir prieks par kaut ko papriecāties. Tad arī man ir prieks. Mēs visi gribam priecāties. Netraucē tas ikdienai, kad ir? Nav jau vairs tā steiga, kad bija lopi. Bet tagad tad ir režīms liels laikā jāslauc. Bet tagad nu, putniņam iedod ātrāk vai vēlāk. Tas arī netraucē mani. Nu jā, jums ir arī briedīši, ne tikai putni? Briedīši, jā, ir arī briedīši. Un sevišķi maziem bērniem patīk briedīši.
Un katru vasaru ir jauns briedēns, un tad tas ir ļoti skaists raips. Pašiem arī prieks? Pašiem arī prieks. Ēdinā briedīšu. Vēl viena dīriķu saimniece aizraušanās ir puķkopība. It īpaši mīļas ir peonijas, un vasarās dārzā valdot šo ziedu krāsu un smaržu bagātība. Limbažnieces Sabīnas Baumanas ikdiena paiet dažādās radošās nodarbēs. Viņa izveidojusi savu zīmolu rotā un šobrīd visvairāk laika tiek veltīts pasākumu dekorēšanai un trauku apdrukai, bet Sabīna arī fotografē, strādā ar interjeru un grafisko dizainu. To viņa arī studējusi un turpina mācīties maģistratūrā Mākslas akadēmijā. Interesi par to radusies jau Limbažu mākslas skolas laikā. To visu kompozīcijas sajūtu un visu to jau tev iedeva tur, kad tu vēl biji bērns. Nu, ka tas viss, nu, protams, tas arī ir, nu, cik pašam katram no sevis tas nāk, bet noteikti arī mākslas skola tā noteikti izskoloja noteikti. Un tad jau pēc tam bija skaidrs tālāk, ja? Jā, ir vēl es nekad nešaubījos, jā. To dekorēšanu, gan pasākumu dekorēšanu, to es izdomāju tā vienā dienā, man liekas, es taču to varu, kāpēc ne? Ielik sludinājumu, ka es to daru, kādu pieteicās, un tā tas arī sākās. Nu jau aizvadīti daudz un dažādi pasākumi, par kuru rotāšanu Sabīna gādājusi. Kāzas, korporatīvie pasākumi. Lielākais pasākums, ko esmu dekorējusi, ir Mežaparka sporta halē. 400 cilvēkiem, 1000 kvadrātmetri, tas bija ļoti traki. Skaistākais pasākums, tas ir, tā ir Spils lidostā kāzas. Es varēšu parādīt kādu bildi. Jā. Nu, arī liela atbildība jau tā ir. Jā, noteikti, tā ir noteikti liela atbildība. Tas nenotiek viens dienas laikā. Gatavošanās noteikti vairākas mēnešas iepriekš, kamēr lēnām tu nonāc līdz tā. Un tad, protams, ir tev jātiek līdz tai vietai, tad jāizdekorē, tad tu atkal pavadi nakti kaut kur, un nākošā dienā tev jābrauc atkal visu novākt. Ir tāda gara ķērdīta īstenībā. Un tas prieks ir ļoti īss, jo tu redzi to... Dažas, nu, stundu varbūt tās, ja tu laicīgi visu pabeidz. Un pēc tam jau visu tu aizbrauc atpakaļ un visu jāvāc skaistais nostir. Bet droši vien ir, nu, prieks arī tajā, ka cilvēkiem patīk, protams, viņi jūtās jā, labi. Kad pēc tam tev pazvan un pasakās par to, ka viss bija ļoti skaists, tas ir tāds lielākais gandarījums tajā visā. Pagaidām ziemā un agrā pavasarī pasākumu mazāk. Tiesa vasara gan jau saplānota un pasākumiem bagāta, taču tikmēr visvairāk laika aizņem trauku apdruku īpašā Sabīnas izlolotā dizainā. Nebija noteikti nekas apzināti domāts, plānots. Man bija jāiet uz draudzenei dēliņu jubileju. Un man likās, ko lai dāvina, un negribējās pirkt veikalā kārtējo plasmas traktoru. Un domāju, ko lai uzdāvina. Un es iegājusi tipogrāfijā. Un tur stāvēju, nu, pliks šķīvis, nu, piedāvājumā, ka viņi tādus piedāvā apdrukāt. Un man uzreiz tā pa galvu alfabēts, dzīvnieciņš un vārdiņš. Un tāds arī aizgājums parādīja vienai citai draudzinai, un viņa arī prasīja, lai viņai uztais un ielika internetā, un tas vienkārši neticam aizgājis. Vecāki tieši saviem bērniem kaut ko tādu pasūtīja, kā tas ir, vai tiešām dāvanām, vai... Nu, es it kā neprasu, nu, kam īsti, bet, nu, tie, kas pasaka, tās noteikti ir vecāki vienkārši saviem bērniem, tad dāvanas, kristībās, daudz, nu, kas dzīvo ārzemēs, tad sūta viņiem, nu, saviem latviešiem, latviešu bērniņiem. Traukus pēc Sabīnas pasūtījuma apdrukā uzņēmumā Limbažu reklāma druka. Sākotnēji tie zīmējumi tika uzzīmēti uz grafiskās planšetes, tad tālāk, nu, datorats viss notiek, samaketē, un sūtu uz Limbažu reklāmu druku, un tad jau viņi to visu izdara tālāk darbiņu, un es aizbraucu pakaļ gatavajam. Un tad noteikti uzlīma līmēšana, pakošana visa, satīts burbuļplēvē, jo viss tas tiek sūtīts ar Omnivas pakumātu pārsvarā, jā. Nu, lai droši būtu. Zīmējumi ir dažādi. Jā, zīmējumi ir dažādi. Man ir savs piedāvājums, ko es piedāvāju, krāsiņas, kuras es piedāvāju, un jo sākumā bija traki, un tad, kad, nu, tas nebija vēl tā aizgājis, un es domāju par to visu, tad, nu, es prasīju, nu, tie, kas man uzrunāja, prasīju, nu, tika, ko vēlētos, un tad tas aizgāja galējībās, tad bija pele mašīnā, lācis uz riteņa, žirafe un fonā lidmašīna, un saprat, es nevaru katram, nu, tik ļoti visu sazīmēt, kā viņi vēlas, kad saprat, nu, ne, man jāuzīmē savus piedāvājumus, un tad jau tas darbs iet raitu uz priekšu.
Sākumā Sabīna skaitījusi, cik pasūtījumu izpildīts, taču Ziemassvētku laikā to bijis tik daudz, ka visi rēķini nojukuši. Forši pēc tam, kad atsūta bildes mammas ar mazajiem, kad ēd un pasaka, ka vispār cits šķīvīt mājās vairs nelieto, ka vai tikai to, un kad ēd putru, tad ir jāsāk no vidus ņemt, lai redz pirmo zvēriņu. Tā baigi jauka tas. Pagājušajā gadā Sabīna ieguva arī materiālu atbalstu no novada pašvaldības konkursā atbalsts komercdarbības uzsākšanai. Pasākumu dekorēšana, organizēšana, ar to es gāju. Nu, tas pamazām ir vēl aizgājis tālāk. Jā, un tad arī dabūju to finansējumu 3000, kas arī bija maksimums, ko varēja dabūt viens cilvēks. Ko izdarīji? Ko izdarīju? Es nopirku fotoaparātu, pie kuru piemet naudiņu. Nopirku visādas dekorēšanas aksesuārus, kas ir nebeidzami, visādas groziņas un spilvendrānas un izkaut ko tādu. Tad arī to grafisko planšeti es nopirku. Līdz tas arī viss, kas sanāca par to naudību. Nu, tos jau gan dārgas lietas ir, nu jā. Jā, pie fotoaparātu vēl paši piemetām klāt, tik nu, diezgan. Bet tā bija tāda laba lieta, nu tomēr jā, tāds pēc? Noteikti. Tas bija tāds pirmais spēriens. Kad tev ir un jāiet vaļā oficiāli, jāvar uzņēmums, jo visu laiku jau to tā, kaut kādu, ko gan vajadzēja jau sen. Un tas tāds pirmais jāatspēriens, ka vienkārši ir jādara un viss. Nē, bija labi, jā, noteikti. Ar Sabīnu sazināties var vietnēs Facebook, meklētājā rakstot zīmola nosaukumu rotā, vai Instagram, meklējot rotā piezīmes. Limbažu pagasts sabiedriskajā centrā Lādes Vītoli pavasaros ir tradīcija aicināt ciemos mūzikas skolotājas Dacis Robuls dziedošos bērnus, lai koncertā ieskandinātu pavasari un lieldienas. Šoreiz vokālais ansamblis Pogas un Ozolēnas bērndārza audzēkņi ar savām skanīgajām dziesmām no ziemas miega modināja Lāci. Vaicājām bērniem, ko viņi dara lieldienās. Henrijs stāsta, ka parasti brauc uz laukiem, kur meklē zaķa paslēptās olas. Paslēpji, tā kā parasti bišķīt iebāž sniegā, bet tad sniegs uzsnieg pa virsu un tad ir grūti viņas atrast. Bet tev vienmēr izdodās? Jā. Daudz atrod olas? Jā. Daudz tas zaķis atnes, jā, uz to dārzu? Jā, man pagājuši gadu bija pilns gross. Ko vēl dari pa lieldienām? Es skaitu pantiņus, un varbūt kādreiz es arī ieraugu to lieldienu zaķi. Ir izdevies kādreiz? Jā, un kādreiz es tur paskatos, un kas tad tur? Ola! Savukārt Elizabetei šajos svētkos visvairāk patīk šūpoties. Kādas šūpojas vispār? Tur var iet šūpoties, bet Limbažos. Un tu iesi? Jā, es katru gadu eju. Tur ir daudz šūpojas, ir dažādas, kā jūs domājat. Es vēl neesmu bijusi tur parkā. Lielas tur tās šūpojas? Jā, tur dažas mazas izskatā. Bet viens no gaišās koka tās, tur sanāk daudz vietas. Bet ne joti daudz. Bet tu zini, kāpēc lieldienās ir jāšūpojās? Jā. Kāpēc? Tāpēc, jo šūpojas ir uzskatinātas, jo tādēļ jau ir tā, ir šūpojas, šūpotos. Tev patīk šūpoties? Jā. Kas tev patīk vislabāk lieldienās? Lasīt toras. Parasti tu daudz arī atrod? Parasti vēl ne, bet es visās medās skatos, kur viņš ir noslēpis. Kurš? Zaķis. Lieldienu zaķis, kur viņš ir noslēpis. Gan šādi koncerti, gan dažādas citas aktivitātes Lādes Vītolos notiek gana bieži. Centram rit nu jau 7. Darbības gads. Centrs ierīkots vēsturiskā ēkā, kur savulaik bijusi pagastmāja, pasts, bibliotēka, kādu brīdi tā arī stāvējusi tukša, līdz radās iespēja piesaistīt līdzekļus un ēku atjaunot.
mēs rīkojam dažādas radošās darbnīcas, mazus koncertus, tikšanās ar māksliniekiem. Mēs šeit nevaram uzorganizēt lielu pasākumu, jo mums vienkārši telpu izmērs to neļauj. Bet mēs cenšamies pēc iespējas darīt atšķirīgus veidus, meklējot, lai ir visiem prātam šeit kāds pasākums un viņi atnāk. Pēc savām interesēm izvēloties. Nu, tā, lai ir gan tiem, kam patīk teātris, gan tiem, kam patīk mūzika, gan tiem, kam patīk radošās nodarbības, tādas dažādību meklējumi. Uz pasākumiem mēs nebalstamies tikai uz Lācu iedzīvotāju. Mūs piebrauc klāt no blakus pagastiem, kuriem es cenšos novadīt informāciju no Limbažiem. Mums ir vasaras skola sievietēm jau divus gadus, uz kuru atbrauc pat no Valmieras un arī no Rīgas. Jo tagad sociālie tīkli atļauj informāciju izplatīt tā, kad arī bezmaksas informācija, kad mums šeit apmeklētāji uzzina un atbrauc. Un tā. Bet jo mēs vairāk centīsimies piedāvāt šo dažādību un nebaidīsimies no tā, ka varbūt neatnāks cilvēki, būsim drosmīgi, jo es domāju arī, mums ir lielāka iespēja, ka mēs šeit pastāvēsim arī ar to, ka ir iedzīvotāju skaits, protams, samazinās laukos. Vietējie iedzīvotāji vērtē, ka šis sabiedriskais centrs tiešām arī ir kā pagasta centrs, kur noteikti daudz dažādu aktivitāšu un svarīgi ir iespēja sanākt kopā savstarpēji komunicēt. Mums ir biedrības šeit, notiek šūšanas nodarbības, sadīšanas nodarbības, divas gadus bija sieviešu nometnē, vasaras vienas dienas brauca gan no Rīgas, no Valmieras, no Cēsīm sievas. Tā kā viss notiek, ja paši dara. Nu, tā jau ir, ja ir tie aktīvie cilvēki, kas arī ir gatavi, ko darīt, tad arī tas jā, notiek. Jā, mums ir brīnišķīga Sandra Avotiņa, kas ar karogu rokās skriem pa priekšu. Nu, tad mums nekas cits neatliek, kā piebiedroties. Ir divas teātra grupas šeit, ir studīšos. Izglītības biedrībā Imanta lielā grupa, ko vada arī Sandra kā režisora, un šeit ir mazā grupiņa. Tā kā teātris mums arī tā ir. Glaznošanas nodarbības notiek, šī gan nav viņu darbi, citas mākslinieces, bet viss notiek. Ir savs pulciņš, kas nāk vienmēr. Tāpat adītājs ir un tagad izīrē telpas arī šuvējām no Limbažiem. Un visu laiku kaut kas notiek. Jā, šķiet, kāpēc tas ir svarīgi arī nu, laukos tādus centrus attīstīt, kurus cilvēku... Laukos tādi centri, tāpēc, ka ir tādas grupiņas, kam vajag to sanākšanu kopā. Mājā nav viņā sanāktie, mums arī tādas ir. Mājā viņām nav, bet šeit viņām ir ko atnākt. Tāpat avīzes arī lasīt bibliotēkā, tepat blakām. Nu, nav mājā tās avīzes ļoti dārgi iznākt. Atnākt te palasts, nu, kam nav. Regulāri grāmatas arī ņem. Lai būtu iespēja dažādām aktivitātēm piesaistīt līdzekļus ar projektu palīdzību, centrā izveidota biedrība Pūra lādes. Mēs domājam, kas mums pa vienai nav iespējams, bet kopā mēs varam. Un tad projekti mums ir arī palīdzējuši apgūt toršu cepšanas mākslu. Mēs uzrakstījām Braslē projektu un ieguvām līdzekļus visam, kas vajadzīgs toršu cepšanai. To mēs esam iemācījušās. Mēs esam uzrakstījuši projektu un dabūjuši šo mašīnu. Tā kā, ja kādai mājās nav un ir vajadzība, šeit var atnākt sašūt, bet projekta mērķis bija uzšūt prezentācijas maisiņus. Mēs šuvām, mums bija tāda kopdarbība ar to. Tad projekts vasaras skolas veidošanai divus gadus, kur mums patiesībā ir vairāk tā kā darbs, mēs strādājam, bet dāmas ir ar tādu apziņu, ka viņas popularizē lādi, un ka mēs vienkārši ar šo savu darbu, kurā mēs sievietēm šeit vāram zupu, organizējam radošās nodarbības un visu šeit veicam, pušķojam un uzņemam viesus, ka tas gan vieno mūsu kā biedrību, gan arī mūsu vārdu nes pasaulē. Nu tā kā ir biedrība, kuru ir vēl jādomā, kā vēl var izmantot, lai būtu vēl vērtīgāka tā mūsu veidotā biedrības, teiksim, būtība. Bet, nu, arī tas, kad šeit lādē tomēr ir tāds kodols, mani priecē. Es pati neesmu lādiet, bet es ļoti priecājos par to, ka viņas var šeit atnākt kopā manā vadībā. Un bibliotekāri arī ļoti aktīvi darbojas biedrības vadībā. Un ka mēs kopīgi tā, nu, uzturam to garu šeit.
Centra vadītāja cer, ka jau pieminēto sieviešu nometni būs iespējas sarīkot arī šovasar. Tāpat tiek plānoti citi šī gada pasākumi, gan vēl nebijuši, gan jau tradicionāli, piemēram, pirms Jāņiem. Limbažu pagastā ir tradīcija ielīgot visās apdzīvotajās vietās, arī Lādē. Un tad mums šeit iedzīvotājiem ir iespēja noskatīties uzvedumu, kurā piedalās pašdarbības kolektīva Limbažu pagastā. Tādi ir divi, dziedošais vīra ansambls Ciļezers un dejotāji. Dejkopu Lādezers. Tad mēs braucam pa piecām vietām un sniedzam koncertu. Nu, tas ir tā jau vasarā mēs. Rudenī mums ir ļoti, ļoti nu, tāda arī mīļa lieta, kā mēs aicinām kādu pazīstam vai aktieri, vai lektoru. Mums ir bijusi gan Aina Poišs viesos, gan Regīna Devīte un Kārlis Neimans. Nu, tad izdomāsim, ko atkal paaicināt, tad iedzīvotājiem patīk. Un piemirstu 4. Maijā mums vienmēr šeit ir koncerts, kad mēs šeit arī esam pārsteigti par to, cik mums zālē tomēr daudz ievietojas skatītāji. Mēs visi saspiežamies ļoti draudzīgi, jo nu, kaut kā 4. Maija arī šeit ļoti labi apmeklē. Mums ir Ķieta Normunda koncerts bijis pagājušā gada Saldas Grīvas dziedāt prieks, viesojās dziedošais ansamblis un šogad būs Mārtiņš Ruskis ciemos. Bet tuvākais pasākums sabiedriskajā centrā būs mākslinieka Borisa Samusa un viņa audzēknes Asnatas Grēvis gleznu izstādes noslēgums, kurā plānot arī abu mākslinieku piedalīšanās. Lai arī nu jau paspējas atkal uzsnikt, aizvadītā nedēļa mūs lutināja ar spožu pavasarīgu saulīti, un šādā dienā arī vaicājām Limbažu ielā satiktajiem cilvēkiem, kā viņi plāno svinēt lieldienas un vai ģimenei ievēro kādas šo svētku tradīcijas. Krāsojam, nu tā olas krāsojam, šūpojamies. Pārsvarā viss mazbērni, kopš ir mazbērni, tad jāmeklē zaķim, zaķis noslēps, mazbērni meklē, šogad arī droši vien tāpat. O mazbērniem, ja būs. Ko parasti dara? Krāsojam mūsu, ko parasti. Ejam ārā pastaigāties. Ir tāds pavasarīgs noskaņojums šobrīd? Nu, vispār jā, saulīt. Ir, saulīt spīd, labi. Kaut gan nav tie zaļumi kā agrāk. Vai ne kā kur gadu? Svītā, nu, tādā ģimenes lokā gan vairāk. Kaut gada šosas dienu kultūras, domāju, brīnišķīgs pasākums, domāju, apmeklēt arī koncertu. Un tā. Ko parasti ģimenes lokā dara? Nu, tas tāda tradicionāli krāsoja olas. Nu, tā skaisti saklājam galdu, pusdienojam. Tā vienkārši. Īstībā jau nu, tās lieldienas arī ir nu, īpaši šogad, kad spīd saulīti un tad beidzot jūtam to pavasaru, tas tāds prieks. Svinat lieldienas? Protams. Kā? Ar lielām strausu olām un arī maziņam, protams. Super. Tiešām ar strausu olām? Ar strausu olu. Pulkāks gads jau mums tā ir tradīcija. Ko jūs darat ar to strausu olu? Omleta esam visādos veidos. Viņa papriekš izvirba saurumiņu, tad izpurinā ar oliņu. Un tad sataisu, man ļoti strādīgi vedekliņi, viņi māk tādas taisīt, tik foršas omletītes visādas. Un tagad jāgatais, lai viss skaists ir, vai ne, apkārt. Svinēsiet? Jā, ir doma. Kā? Braukt uz laukiem, ģimeni kopā, meklēt olas rūmos, jā, krāsot olas. Un pēc tam apēst. Šogad man būs neierasts lieldienas, jo es nebūšu Latvijā. Es arī braukšu uz Vāciju, tāpēc es īsti nezinu, kā es svinēšu. Bet jā, parasti mēs arī no rīta krāsājam olas, meklējam tās un braucam šūpoties. Lieldienas ir tādi, nu, forši svētki? Man patīk lieldienas, jā, jo tie ir tādi pavasara svētki. Jā, ja saulīt spīt, tad ir ļoti forši. Tad ir forši. Tā būs šogad, vai ne? Jā, nu cerēsim, ka būs tāds pats laiks, tikai siltāks. Kaut kur paskatos, ko kaimiņi dara, vai atbrauc pie bērniem painteresēs, vai pa televizoru kaut ko paskatās. Tā kā tādā veidā. Kāda ir šobrīd? Ir tāda pavasara sajūta? Jā, nu silts saulītes spīd, nu kur vēl labāku laiku? Tie viņi putniņi dzied, nu laiks brīnišķīgs. Nav ne vaina laikam. Tā kā gaidam pavasari, ka būs silts. Bet būs ziema beigusies, vai ne? Nu, es domāju, vēl jau būs, bet es domāju, ka tā nebūs kaut uzreiz. Nu, es domāju, ka vēl jau kaut kāds stabdarnis būs, bet laiks jauks. Nav ne vaina, tiešām.
un pat ja lieldienās netiksim lutināt ar jauku pavasarīgu laiku, tomēr arī mēs vēlam visiem priecīgus svētkus!